Re, viss ēters ir te! No šodienas Rēzeknes novadā ir slēgtas divas izglītības iestādes – Kalnezera katoļu pamatskola un Zarečnēs pamatskola. Vecākiem tiek piedāvāts izvēlēties bērniem citas skolas, bet gandrīz 20 pedagogiem, kuri palikuši bez darba, citas iespējas, kā pārtapt par bezdarbniekiem, nav. Un no Latgales ziņo Karina Ņikītina. Šodien pēdējais zvans izskanēja visās valsts izglītības iestādēs. Pateicības vārdi un diplomi par labām sekmēm saņēma arī to skolēnu audzēkņi, kuri nākamgad savā skolā neatgriezīsies. Lēmums, ka ir jāslēdz Kalnezera katoļu pamatskola un Reizes pamatskola struktūrvienību Zarečnēs pamatskola, tika pieņemts jau pērnā gada oktobrī. Speciāli izveidotā darba grupa pārliecināja pašvaldību, ka skolu uzturēt 30 skolēnu dēļ nav izdevīgi. Izmaksu efektivitāte, izglītības kvalitāte un pieejamība neattaisnojas. Tas būtu laika jautājums. Ja ne šogad, nākošgad. Tās izmaksas ir ļoti lielas tādā ziņā, ka skaidrs nav atkarīgi, vai tagad tur mācīsies bērni. Jā. Ka izmaksas jebkurā gadījumā būs, viņas būs mazliet mazākas, bet, kā mēs zinām, lielākās izmaksas ir skolas uzturēšana. Tukšo skolu uzturēšanai būs jāmeklē līdzekļi arī turpmāk. Pēdējo gadu laikā Zarečnās pamatskolas infrastruktūras uzlabošanai tika grūsts neviens 1000 eiro. Gāzes apkuras sistēmas ierīkošanai tika ņemts kredīts. Gadā izmaksāja 12 tūkstošus. Jaunai kanalizācijas un attīrīšanas iekārtas ierīkošanai tika tērēti 17 tūkstoši. Jaunu datoru iegādēja 3 tūkstoši. Pašvaldībai kļūst smagāk par liela naste uzturēt, un valsts kā tāda viņa vairs nesniedz papildus finansējumu, un ņemot šo jauno pedagogu atalgojuma modeli, kas nāk, izskatās, ka mums jādomā būs vēl par daudzu skolu. Es negribu teikt slēgšanu, bet mēs gribam, lai vismaz nu, vislabākajā gadījumā mēs varētu viņas pārveidot par sākumskolām, reorganizēt par sākumskolām. Zarečnēs pamatskolā šodien uz pēdējo skolas dienu bija ieradušies visi 32 skolēni, kad tas apķēra savu mīļāko skolotāju. Pedagogu liktenis nav skaidrs, atrast darbu citā izglītības iestādē ir neiespējami. Dažiem skolotājiem ir piedāvās darbs blakus skolās, bet lielākā daļai, kuru vecums ir pāri 50 gadiem un jau ir tuvu pirmspensijas vecums, sagaida bezdarbnieku pabalsts. Skolotājiem es varētu ņemt, būtu kāda vakance, bet tā kā vakances nav, un pēc darba likuma došanas nu, viņi paliek šobrīd bez darba skolotāju. Vai jūs ticat, ka jūsu kolēģi var atrast darbu citur? Diezgan grūti neapšaubām atrast darbu, tāpēc, ka to skolu skaits nevis palielinās, bet samazinās. Jā, varbūt kādreiz tas bija 90. Gados, kad skolu bija gan lielu, gan mazu skolu bija ļoti daudz. Tagad situācija pavisam ir bēdīga. Es domāju, ka principā ir gandrīz neiespējami atrast patstāvīgu darbu. Tur varētu būt kaut kādu aizvietošanas laiku, ja paņem. Un varētu arī būt uz nu, kaut kādām ļoti nelielām slodzītēm, uz pāris stundām kaut kur, kaut tāda tā iespēja. Un es domāju, ka pēc tām reformām, kas plānojas vispār izglītības sistēmā, es domāju, ka nu, pilnīgi neiespējami. Tas ir nodarbinātības aģentūras vadītāji pie mums bija atbraukusi, un tad mēs par to visām pārkvalifikācijas iespējām runājam. Protams, iespējas ir, kursus jau viņi piedāvā, bet darbu jau viņi tāpat nepiedāvā. Kas notiks ar tukšajām skolsēkām vēl netiek lemts. Iespējas ierīkot jauniešu interešu centrus vai cerības, ka uz laukiem atnāks kāds veiksmīgs uzņēmējs un spējas pārveidot skolsēku par ražotni, ir niecīgas. Karina Kitina, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.